Pabeidzot skolu absolventiem ir jāzina vismaz 4 valodas. Gunties šeit tālu, ja kas skaties uz labo pusi, augšā ceļu roku, tagad esmu šeit, aiz auga. Super, Kriš. Tātad, vai te mums ir kāds drosminieks, drosminiecei, jūs man stāvat tuvāk, tāpēc mikrofonu likšu pie jums. Tātad, kā jums liekas labs, slikts solījums, drusku varat pakomentēt, kā liekas? Nu, labi, ja tā dikti spiež, man liekas, bišķi nerealistiski. Bez nekāda aizvainojuma, kurš man liekas tāds iet tajos nerealistiskajos scenārijos. Laikam Šlesera kungs. Skaidrs, vēl vienreiz Latvija pirmajā vietā tiek tieši pirmo reizi izvēlēta, un tad te blakus paiesim. Tā, kā jums liekas, piemēram, kura partija šo teorētiski varētu solīt? Copy-paste. Copy-paste, tas ir arī jums liekas, ka Latvija pirmajā vietā, jā? Tā var nesolīt. Skaidrs, varbūt kādam cits viedoklis, cita partija. Tā, vai mums būs pirmais? Jā, es varu pateikt no savas puses, ka tur ir vairāk partijas solījumi šajā uzdevumā. Nu, lūk, mums vajag vienu partiju. Vienkārši nosauciet partiju vienu no 7, kas šeit sēž. Jūs? Varbūt apvienotais saraksts. Skaidrs, ļoti labi. Tagad, Gunti, varbūt tu vari novadīt balsošanu. Labi. Kurš par to, ka šo pabeidzot skolu absolventiem ir jāzina vismaz 4 valodas, sola Latvija pirmajā vietā? Pacēl rokas. Nav pārliecinoši šobrīd. Kurš par to, ka to sola apvienotais saraksts? Vēl ir citi varianti. Tātad. Andri Kulberkungs, vai tas ir jūsu solījums? Nē, nav, ne? Droši zini. Labi. Ainārs Šlesers, vai tas ir jūsu solījums? Jā, tas ir mūsu partijas viedoklis. Jā. Drīkst dažus papildu jautājumus, un tu atbildēsi. Mani interesē, kuru skolu pabeidzot jāzina 4 valodas vēlams. Kā jūs pārbaudīsiet, kādā līmenī jāzina šīs 4 valodas? Mēs zinām, ka tur ir ļoti strikti A1, B2, C1, kādā līmenī. Un kurš mācīs? Vai viņiem pašiem jāiemācās? Tātad līdz 20 gadu vecumam, dzīvojot Padomju Savienībā, zināja 2 valodas - latviešu un krievu. 20 gados es nokļuvu Norvēģijā, un burtiski pusgadu laikā es iemācījos norvēģu un angļu valodas. Tagad es saprotu arī diezgan labi gan zviedru, gan dāņu valodu. Kas attiecās uz šo priekšlikumu, viņš ir ļoti pragmatisks. Es uzskatu, ka bērniem ir jāmācās svešvalodas jau pirmsskolas līmenī, nevis pat 1. klasē, bet bērndārza līmenī, jo bērni nemācās svešvalodas kā svešvalodas. Viņi vienkārši viņus ieliek tajā vidē, sākumā viņi paraud grūti un viņi iemācās. Es varu pateikt no savas pieredzes. Es jaunākajiem bērniem vienkārši sūtīju uz dažādiem bērndārziem, un 7 gados viņi jau runāja 4 valodās. Es uzskatu, ka mums jārada iespējas, jāpiesaista kvalitatīvi skolotāji, kam ir dzimtā valoda konkrētā, kuru viņš pasniegs. Okay. Un bērniem ir jāzina 4 valodas vismaz, tāpēc, ka mēs esam maza nācija. Man ir jautājums. Jūs organizēsiet to, vai viņiem ir jāzina? Cik maksā šis solījums? Ja tas ir solījums. Pirmkārt, kas attiecās par angļu valodu, ļoti daudz mūsu pašu tautieši zina labi angļu valodu. Ļoti daudz zina franču valodu, ļoti daudz zina skandināvu valodas un tā tālāk. Līdz ar to mums jādod iespēju mūsu cilvēkiem strādāt par šo konkrēto valodu skolotājiem, lai viņi varētu pasniegt. Mēs esam par to, lai bērni zina vismaz 4 valodas, jo vairāk valodas zina, jo labāk. Paldies! Lūdzu, valodas ir jāzina. Pagaidiet, pirms valodas ir jāzina, nemaz nešaubos, kaut vai 12. Bet jautājums, vai tas ir solījums, un es gribētu redzēt jūsu attieksmi pret šo solījumu. Tas ir programmā iekšī. Ja jūs sakāt, ka tas nav solījums, tad jūs varat teikt, nē, šis nav reāli. Aiziet. Vai tas ir reāls solījums? Šlesers kungs, protams, saka jā. Jūs sakat... Es pakomentēšu. Nē, pēc tam dosiet vārdu. Jums būs. Ja datorvalodu ieskaitam, tad jā. Nē. Nav godīgi. Es arī gribu pateikt, kad Šlesera kungu rakstījām kopā programmu Latvija pirmajā vietā, tas bija viens no mūsu punktiem. Okay, labi, sapratu.